Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus mēs lasām apustuļa Pāvila vēstulē romiešiem 8. Nodaļā no 14. Līdz 17. Pantam. Tie, ko vada Dieva gars, ir Dieva dēli. Jūs neesat saņēmuši verdzības garu, lai atkal baidītos, bet esat saņēmuši dēlu tiesības un garu, kurā mēs saucam Aba Tēvs. Un gars pats kopā ar mūsu garu liecina, ka esam Dieva bērni. Bet ja bērni, tad arī mantinieki, Dieva mantinieki un Kristus līdzmantinieki. Ja vien līdz ar viņu ciešam, lai līdz ar viņu nāktu godībā. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā mūs esi aicinājis kopā pie Tava vārda, un mēs lūdzam, Kungs, atdar mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Un notika, ka Kunga gars atstāja Saulu, un Kungs viņam uzsūtīja ļaunu garu. Un Saula kalpi viņam teica, palūk, Dievs tevi ir uzsūtījis ļaunu garu, lai mūsu Kungs liek saviem kalpiem, kas tavā priekšā sameklēt kādu, kas prot spēlēt liru. Un kad no Dieva pār tevi nāks ļaunais gars, tad viņš lai spēlē, un tev paliks labi. Tas ir citāts no 1. Samuēla grāmatas. Bībeles pētnieki domā, ka ķēniņam Saulam bija klīniskā depresija vai pat bipolārie traucējumi, proti, kad tādā cikliskā atkārtošanās veidā depresīvo stāvokli nomaina maniakāls stāvoklis, tāda mānija. Depresijas pazīmes ir, kā to raksta kāda mājaslapa, ilgstoša skumju, trauksmes, vainas, dusmu, izolācijas vai bezcerības sajūta, miega un ēstgribas traucējumi, nogurums un intereses zudums par parasti prieku radošām aktivitātēm. Bet māniju raksturo pacilāta, ekspansīva vai uzbudināta garastāvokļa periods. Daudzi cilvēki mānijas stāvoklī izjūt spēcīgu trauksmi un ir ļoti viegli aizkaitināmi, līdz pat agresijai. Kā mēs to zinām no vecās derības, Saulam atrada palīgu, kādu, kas māk spēlēt liru, un viņam par palīgu tika norīkots Dāvids. Viņš kļuva par ķēniņa ieroča nesēju, bet, kā jau sacījām, ne tikai. Kad vien no Dieva pār Saulu nāca ļaunais gars, tad Dāvids ņēma liru, un spēlēja, un Saulam kļuva viegli un labi, un ļaunais gars viņu atstāja. Ir gan aprakstītas arī pāris epizodes, turpat 1. Samuēla grāmatā, kad maniakālajā stāvoklī esot, Sauls dusmās ārdījās un meta Dāvidam ar šķēpu. Un mēģināja viņu nogalināt, bet Dāvids par laimi spēja izvairīties. Tāds gars. Jaunajā derībā savukārt ir atrodama epizode ar kādu dziedināšanas notikumu, kad pie Jēzus atveda kādu zēnu, par kuru runāja, ka viņu esot apsēdis nešķīsts gars.
lūgts aprakstīt situāciju, zēna tēvs sacīja. Ik reiz, kad mēmais gars sagrābi viņu, tas viņu rausta, dzen putas pa muti, griež zobus un stindzina. Un tiešām, kad zēnu atveda Jēzus priekšā, gars Jēzu ieraudzījis, tūlīt sāka zēnu raustīt, un viņš pie zemes nokritis, vārtījās putas laizdams. Ļoti atgādina epilepsiju, vai ne? Un redziet to, ko šodienas medicīna dēvē savos vārdos un apraksta vairāk vai mazāk kā tādus tehniskus procesus, vienalga, kā bioķīmiskus vai psihoemocionālus. Bībele to pašu sauc par gariem. Proti, tie ir dažādi spēki, kas caurstrāvo, ietekmē un organizē cilvēka dzīvi. Viņa domas, vārdus un darbus. Varētu sacīt, ka gars ir viens tāds dzīvi, esību, organizējošs princips, viens tāds impulss, tāds viens vektors, vai, ja gribat, tāds ietvars ar savām likumsakarībām, ar savām ietekmēm, jāpat ar savām noteiktām vērtībām. Un šādā nozīmē pavisam noteikti var apgalvot, ka pasaulē darbojas dažādi, ļoti atšķirīgi gari. Lūk, viena veida ietekmei bija pakļauts vecās derības ķēniņš Sauls. Pavisam cita veida iedarbību jau kopš bērna dienām bija piedzīvojis jaunajā derībā minētais zēns. Pirmajā gadījumā tie bija kādi psihoemocionāli afekta stāvokļi, otrajā neiroloģiski traucējumi bioķīmiskā līmenī. Taču tā vai citādi. Tās bija reālas ciešanas, tās bija reālas mokas, un tā bija dzīvi postoša pieredze. Kāpēc es par visu to tā runāju? Tādēļ, ka apustuls Pāvils, kā mēs no to nu pat dzirdējām lasījumā, vēstulē romiešiem salīdzina divus dažādus garus. Un runā par viņu ietekmi. Par viņu ietekmi uz cilvēka dzīvi. Tie, ko vada Dieva gars, ir Dieva dēli. Jūs nesat saņēmuši verdzības garu, lai atkal baidītos, bet esat saņēmuši dēlu tiesības un garu, kurā mēs saucam Aba, tēvs. No šiem Pāvila izteikumiem mēs varam nojaust, kas ir svarīgākās atšķirības starp abiem gariem, un līdz ar to, kādas ir dzīves pieredzes cilvēkiem, kuri atrodas šo abu garu ietekmē. Ar ko jārēķinās, vai kam iet savā dzīvē cauri šiem gariem pakļautie cilvēki. Un kā mēs to dzirdam, verdzības gara pārņemti cilvēki baidās. Dzīve, visa esība tiek uzlūkota no baiļu pozīcijas. Tā ir verdzības būtība. Eksistenciāla nedrošība, eksistenciāla nepastāvība. Jo tu neesi nekas. Tavu vērtību nosaka darījums starp diviem citiem cilvēkiem. Tu esi tikai vergs. Tu nekad nezini, ko ar tevi var izdarīt. Un tev pat nepajautās tavu viedokli vai tavus vēlmes. Tu esi prece, kur jebkurā brīdī var nopirkt, pārdot, iemainīt, pazaudēt vai vienkārši izmest ārā. Dzīve tiek uzlūkota no baiļu pozīcijām.
Cilvēks, kurš neapzinās savu vērtīgumu, vai pareizāk sakot, kuram liekas, ka viņš ir absolūti bezvērtīgs. Cilvēks, kurš dzīvo šajās eksistenciālajās bailēs, viņš, protams, izmisīgi mēģinās darīt visu, lai šīs bailes sevī nomāktu. Jo tā vienās vienīgās bailēs taču nav iespējams dzīvot. Tā var tikai saikt prātā. Un baiļu pārņemti cilvēki uz visu reaģē pārspīlēti. No malas raugoties, viņi dažkārt var izskatīties pat visnotaļ enerģiski, pašpārliecināti, varbūt pat bravurīgi. Taču tā nebūs drosme. Tā nebūs tāda nosvērta pārliecība. Tas drīzāk būs maskēts izmisums. Nereti tieši šāda ārēja, hiperaktīva darbošanās palīdz nedomāt, palīdz pārāk neiedziļināties tajā iekšējā, pussabrukušajā, pusaizmigušajā stāvoklī, kādā cilvēks garīgi patiesība atrodas. Taču lielākā daļa atradīs vienkāršāku risinājumu. Daudz vienkāršāku risinājumu, kā notrulināt savu apziņu, lai tā nepamanītu iekšā mītošās bailes. Un te, mēs zinām, lieta noderēs alkohols, narkotikas, azartspēles un visāda veida atkarības, kuras spēj cilvēka emocionālos pārdzīvojumus aizstāt ar ķīmiski vai fizioloģiski sintezētām baudām. Jo tie dabīgi emocionālie stāvokļi, viņi varbūt arī nepatīkami kādreiz. Un varbūt pat bieži vien nepatīkami. Bet tad nāk palīgā ķīmija, gan no malas ievadītā, gan paša organisma sintezētā, un cilvēki vienkārši dzīvo tādā nemitīgā baudas līmenī. Pats vārdu salikums, verdzības gars, vedina domāt, ka runa ir par tāda veida spēkiem un tāda veida ietekmēm uz cilvēka dzīvi, kas viņu padara nebrīvu, kas rada viņā bailes, nedrošību, kas nostiprina viņā nevērtības un nepārliecinātības izjūtu. Cilvēks saskars un pat sāk kaut kādā veidā piesaistīt tādu attieksmi pret sevi, kas ir vai nu vienaldzīga, vai pat naidīga, bet jebkurā gadījumā ignorē, nerespektē šī cilvēka personību, viņa dzīvi, viņa vajadzības, viņa vēlmes. Jo tas vēstījums ir, tu neesi nekas, un tādēļ, ka tu neesi nekas, baidies, vienmēr baidies. Kur kunga gars, tur brīvība, balstoties savā personīgajā pieredzē, rakstīja apustuls Pāvils. Ja Dieva gars ir verdzības garam pretējs spēks, tad arī tā ietekmei uz dzīvi ir jābūt pretējai, loģiski. Dieva gara klātbūtni cilvēks izjūt visur tur, kur viņš piedzīvo uz sevi vērstu patiesu uzmanību, patiesu respektu, tur, kur viņš saņem apstiprinājumu savam vērtīgumam, tur, kur viņš apzinās sevi kā daļu no attiecībām, bet pāri par visu, tur, kur cilvēks izjūt patiesu brīvību. Jo tikai brīvības izjūta, brīva telpa, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē, padara iespējamu vispār attīstību un izaugsmu. Visur tur, kur brīvība tiek apspiesta, atkal tiešā vai pārnestā nozīmē,
visur tur neizbēgami rodas iespējamība veidoties kaut kam kroplīgam. Daudzi varbūt būs dzirdējuši piemēru no Ķīnas tautas tradīcijas, kas tika praktizēta 1000 gadus. Spēcīga tradīcija. 1000 gadus praktizēta. Un kuru aizliedz tikai 1949. Gadā. Runa ir par tā saucamo zelta lilijas jeb lotosa pēdas izveidošanu sievietēm. Apmēram 4 līdz 7 gadu vecumā bez jebkādas narkozes meitenei salauza kāju pirkstus, izņemot īkšķi, un nosaitēja pēdu ar ļoti stingrām saitēm. Saites regulāri pārsēja, pirkstus regulāri lauza ar vienu vienīgu mērķi, lai pēda iegūtu noteikta izskata formu un ideālā gadījumā nepārsniegtu 7 centimetrus. Liek piebilst, ka ar šo tradīciju visi lepojās, gan vecāki, gan pašas meitenes, gan vīri ar savām sievām, kurām bija šī mazā izkropļotās formas pēda. Un tad šo tradīciju aizliedz. Diemžēl toreiz 1949. Gadā, dāvājot brīvību sievietes ķermenim vienā veidā, cilvēku paverdzināšana sākās citādā veidā – politiskā, ekonomiskā un garīgā. Un tas cilvēkam ir raksturīgi. Pamanīties vienu verdzības garu nomainīt ar citu, turklāt ļoti bieži tieši brīvības vārdā. Tas mums vienmēr ir jāceras. Tādēļ brīvība nav pašmērķis. Ar to nevar aizsekties pa labi, pa kreisi. Mērķis ir visaptveroša mīlestības pieredze. Mīlestības pieredze. Tāda pieredze, kurā cilvēkam netiek darīts pāri, kurā viņš apzinās savu vērtību, savu brīvību. Un brīvība ir viens no vissvarīgākajiem instrumentiem un soļiem šajā ceļā. Brīvība vienmēr ir mīlestības pieredzes neatņemama sastāvdaļa. Brīvība ir arī fundamentāla Dieva radītās esības iezīme. Viss, kas šajā pasaulē notiek, ir iespējams tikai pateicoties brīvībai. Pretējā gadījumā mēs būtu tikai roboti vai ar aukliņām vadāmās lēlas marionetes. Un visa pasaule būtu tikai viens liels šovs, kurā gribot, negribot, nāks spēlēt savu atvēlēto lomu un atkārtot sufliera priekšā teiksto tekstu. Par laimi tas tā nav. Dzīve ir īsta, izvēles ir īstas, un sekas arī ir īstas. Un tas, un šis fakts liek nopietni iedziļināties un vērtēt, un tajā skaitā arī garus. Un to ietekme uz cilvēka dzīvi. Jūs neesat saņēmuši verdzības garu, lai atkal baidītos, bet esat saņēmuši dēlu tiesības un garu, kurā mēs saucam aba tēvus. Lūk, Pāvila skatījumā cilvēks, kura dzīvi iespaido un kura ikdienas kārtība nosaka verdzības gars, viņš baidās no visa. Tajā skaitā no Dieva. Nav iespējams, šis cilvēks varbūt domā, nav iespējams, ka Dievs, viss esošā radītājs, mani varētu uzlūkot ar labu prātu. Kādēļ gan? Es taču neesmu nekas.
vēl vairāk, es taču esmu grēcīgs un ļauns, kam es tāds būtu vajadzīgs? Gluži kā izredzētā tauta stāvēja Sinai kalna pakājē un ar šausmām raudzījās, kā Mozus lēnām kāpi kalna virsotnē. Tā arī verdzības un baiļu gara māktais cilvēks ir pārliecināts, ka nonākt Dieva tuvumā, nonākt Dieva klātbūtnē nozīmē parakstīt savu spriedumu. Man ir cauri. Visa tauta redzēja pērkonus un uguņus, dzirdēja raga skaņu un kalns bija dūmos, ļaudis nobijās, drebēja un nostājās iztālēm. Un viņi teica Mozum, runā tu ar mums, un mēs klausīsim, bet lai nerunā ar mums Dievs, ka mēs nemirstam. Un Mozus runāja. Un kopš tiem laikiem daudzi un dažādi cilvēki joprojām mēģina runāt Dieva vārdā. Tai skaitā šajā brīdī. Un kādiem no viņiem tas padodas? Tik labi, ka sāk iepatikties gan ļaudīm, gan pašiem runātājiem. Un ar laiku rodas vēlēšanās, lai tā būtu vienmēr. Kāds uz mums runās, kaut ko stāstīs, un mēs tikai klausīsimies. Un pamazām izveidojas sistēma, kura sāk uzturēt pati sevi, atražot pati sevi, aizsargāt pati sevi. Bet neviens nemana. Visiem vienalga, jo tā ir pierasts. Tāda ir kārtība, tāda tradīcija. Kāds runā Dieva vārdā, un mēs viņu klausām, jo mēs jau nezinām, ko Dievs pats saka. Nezinām, jo drošības pēc neuzdrīkstāmies vispār tajā virzienā palūkoties, tajā virzienā padomāt. Kāds izteiciens vēstī, ka nekas tā neapdraud varas pārņemt un samaitātu sistēmu, kā brīvs prāts. Un tādēļ šāda sistēma dara visu, lai prāti nekad nekļūtu brīvi. Šāda sistēma sāk izmantot verdzības gara pakalpojumus un ļauj tam pārņemt cilvēku sirdis un prātus. Bet tas, par ko vēstī jaunā derība, tas, par ko vēstī vasaras svētku notikums, ka Dieva gars agri vai vēli sasniedz jebkura cilvēka sirds dziļums. Un kad notiek šī sastapšanās, cilvēkā dzimst jauna pieredze, brīvības, paļāvības, drošības, pārliecības, vērtīguma, cieņas un mīlestības pieredze. Un cilvēks aizvien vairāk mācās apzināties, ka tomēr drīkst ilgoties pēc Dieva klātbūtnes, jo tā ir nevis iznīcinoša, bet dziedinoša. Ka drīkst arī pats ļoti personīgā, ļoti individuālā veidā meklē Dieva tuvumu. Kad drīkst arī pats lasīt, lūgt, domāt, iebilst, strīdēties, meklēt atbildes. Jo Dievs nav vergturis, kurš raugās uz cilvēku kā vienu preci, kā tādu darbarīku, kura vērtība ir atkarīga tikai no tā, cik tā pilda tai uzticēto mehānisko funkciju. Nē, Dievs ir tēvs, kurš uzlūko cilvēkus kā savus bērnus, ar mīlestības un iedrošinājumu,
iedrošinājumu pilnu skatienu, lai palīdzētu mums augt, veidoties par gudrākiem, pieredzējušākiem, labākiem, pašapzinīgākiem cilvēkiem. Tā ir liela atšķirība. Dzīvot eksploatēta verga vai mīlēta bērna dzīve. Un to vislielākajā mērā nosaka gars, kuram ļaujam kļūt par mūsu dzīvi organizējošo principu un ietvaru. Un Pāvils mums atgādina, ka labi ir tad, ja tas ir Dieva gars. Āmen.